Varam turpināt sēdi, ja? Tātad jautājums 12. Par Priežnovas pamatu skolas direktora konkursu. Ziņo poga, lūdzu. Nu, vispirms es sniegšu atbildi uz atklāto vēstuli, ja, par ko bija sākumā runa. Ja. Es nezinu, varbūt informēt par visiem balsošanas rezultātiem, par vērtēšanas rezultātiem, par visiem, ja tikai atbildēt uz šo. Nu, uz vēstuli atbildēt. Uz vēstuli. Jā. Jā. Un taču mums lēmums ir pieņemts. Nu, šeit ir tāds. Vēlos lūgt komisijai pirms deputāta balsojuma man sniegt mutisku skaidrojumu pirmās kārtas vērtējumu, kur maksimālo punktu skaits bija 9. Vietā mana atbilstība ieņemamajam amatam tika novērtēta ar 3,5 punktiem. Lūdzu man sniegt pierādījumus, kurā novērtēšanas kritērijā sailē tika novērtēts mans tiešais darbs izglītības iestādes vadībā 2 gadus starptautiskā praktiskā psiholoģijas augstskolas Rēzeknes konsultācijas centra filiāles direktores amats un izglītības jomas vadībā metodiskais darbs priekšmetu interešu izglītībā vairāk nekā 3 gadus. Rēzeknes novada izglītības pārvaldē, kā arī kurā no vērtēšanas kritēriju ailēm tika novērtēts direktores vietnieka darbs Maltas pirmajā vidusskolā. Tātad runājot par šo pirmo kārtu, mēs vērtējām iesniegumu, izglītības apliecināma dokumentus, motivācijas vēstuli, valsts valodas prasmes apliecinošā dokumenta kopiju un dzīves un darba apliecinu CV. Tātad, pēc kritērijiem bija paredzēts, ka pirmajā kārtā izvērtē par izglītību maksimālais punktu skaits bija 3. Augstākā pedagoģiskā izglītība un maģistra grāts vadības zinātnē. Būtu 3 punkti, augstākā pedagoģiskā izglītība un maģistra grāts pedagoģijā 2 punkti un augstākā pedagoģiskā izglītība 1 punkti. Tātad mēs pretendentus novērtējām Konstantīnam Ivanovam bija augstākā pedagoģiskā izglītība, Sandrai Rakovai arī augstākā pedagoģiskā izglītība, Elizabetē Viļumai bija augstākā pedagoģiskā izglītība, maģistra grāds pedagoģijā. Tāpēc viņai bija vislielākais punktu skaits 2. Tālāk, darba pieredze. Maksimālais punktu skaits bija 4. Pieredze skolas direktora amatā vismaz 3 gadus. Bija 4 punkti. Pieredze citā izglītības vadības jomā vismaz 3 gadus 3 punkti. Un skolotāja darba pieredze vismaz 3 gadus 1 punkts. Tātad, pieredze skolas direktora amatā vismaz 3 gadus pēc CV mēs redzējām, ka bija Konstantīnam Ivanovam. Tāpēc viņam bija maksimālais punkts un kāds 3. Viņš direktors bija? Viņam ir direktors, es liku reizi pa pieredzi citā izglītības vadības jomā, viņš bija direktora vietnieks. Jā, viņam bija 3 punkti, jā. Es atvainojos. Un tad skolotāja darba pieredze vismaz 3 gadus, 1 punkts, kas bija pēc CV Sandrai Rakovai un Elizabetē Vīrumai. Mēs vērtējām šajā 4, 3, 2 punktā, tieši Elizabete Viļuma prasa, ko mēs vērtējām, mēs novērtējām šo
pieredzi, kas ir divi gadi starptautiskās praktiskās psiholoģijas augstskolas Rēzeknes konsultācijas centra filiāles direktore samats. Vadības metodiskais darbs, mēs viņu nenovērtējām kā pieredze citā izglītības vadības jomā. Jo tas ir vadība metodiskais darbs priekšmetu un interešu izglītībā vairāk nekā tālāk par 4-3-3 punktu. Tad pagaidiet, tas nozīmē, ka viss šis te ir vienā punktā. Otrajā ailītē, ja? Jā. Tas ir tas pats, kas Rakovai pieredze darbā kā pedagogam un Viļumai gan starptautiski praktiskā psiholoģijas direktora amats, gan metodiskais novadā, nevis skolā, ja? Un gan arī viens gads vietnieka amatā. Tas ir līdzvērtīgi viens un viens. Tā sanāk. Tur maksimālais punktu skaits bija. Cik maksimālais punktu skaits bija? Pieredze direktora amatā 4 punkti, ja būtu bijis 3 gadi. Skolas nemazā, vismaz 3 gadi. Labi, tālāk. Papildus izglītība vai cita darba pieredze, kura tieši attiecas uz vakantā amata pienākumu izpildi. Līdz 2 punktiem ir paredzēts maksimālais punktu skaits. Tad Konstantīnam Ivanovam bija 4 certifikāti dažādās jomās. Sandrai Rakovai bija 8 certifikāti dažādās jomās. Un jums bija medicīnas tas certifikāts, ja? Tikai viens. Nolikumā tas trešais 2-2 vai trešais punkts ir papildus izglītība vai darba pieredze. Papildus izglītība vai cita darba pieredze. Vai cita darba pieredze. Pievērsiet uzmanību vārdam vai. Ja būtu tur un, tad man arī vajadzētu sniegt certifikātus. Jo strādājot par pedagogu, bez certifikātiem tas vispār nav iespējams. Ņemot vērā, ka līdz 2013. gadam es biju aktīvās darba attiecībās. Līdz 12. gadam. Un pārunās man neviens jautājums netika pārjautāts vai papildināts. Vai, tāpēc man šis vērtējums liekas ļoti korekts. Otro kārtu stāstīt, tad... Otro kārtā man tur pretenziju nevar būt, tāpēc, ka es reāli nedzirdēju, ko runāja tie cilvēki, un arī man tur punktu skaits viens mazāks nekā Rakovai, kura tiešām gadus ilgu strādāja skolā, man tur pretenziju nav. Vēl es brīnos, ka vēl par daudz, jo reāli es pat neesmu iepazinusies ar šīs skolas attīstības plānu, ko es arī 2 dienu laikā nevarēju uz rokām dabūt, vismaz pāršķirstīt, ne tikai iepazīties, par to jau neiet runa nemaz. Un ja piemēram Ivanovam, kurš strādā ilgus gadus par vietnieku, nu varbūt punkta nav, es nezinu, maksimālais, tur 3 laikam punkti, tad nu tas tā. Es nezinu, mēs jau te faktiski pārvēršam sēdi par darba grupu. Jā, tad, nu, konkrēti, kādi jūsu piedāvājumi darba grupai, jā, tad, ko mēs konkrētus lūdzu slēdzienu par vēstuli, jā, tad, lai mums nebūtu, nu, patiešām sanāk, mums te jau darba grupa veidojas, mēs te... Pēc vēstules iesniegšanas ir kaut kas būtiski mainījās komisijas vērtējumā vai nav? Mani tas interesē. Nu, tas arī es prasu, jā, tātad kāds ir slēdziens komisijai vai par tik īsu laiku jūs nepaspējat to izdarīt vai ko, lūdzu, sakiet, lai mēs varam vadīt. Ar ko var mainīt? Jā, protokols jau ir, lai mums ir pilnības ko. Rīks, es izteikšos, jā, lai es saprotu, mēs tevēsim laiku, es nepār, nepret. Man ir izpratne tā, ja konkursa nolīguma bija pateiks, ka komisijas pārstāvjiem vai komisijas priekšsēdētājiem, vadītājiem jāziņo 5 dienu darba laika no pieņemta lēmuma rakstiski par rezultātu, ko var pēc tam apstrīdēt. Nu, ja tas punkts nav izpildīts, man izpratnē, diemžēl vajag to rezultātus nesaprināt, jā, un izsludināt jaunu konkursu.
precizēt, ar starp citu, ja cilvēkam ir taisni nolikumi, jo, ja jūs atvainojat, prasat vienam parādīt, kur viņš bija Rīgā, otram neprasam, nu tad daram vai visiem vienādi vai neko. Es nevaru balsot par rezultātiem, tāpēc kā galvenais punkts, ka savlaicīga paziņošana bija ignorēta. Tas ir tāds nolikums, ko paši mēs jau apstiprinājām. Jā. Tāpēc es uzskatu, ka vai... Tāpēc es nolikumā ir rakstīts tieši. Vai neapstiprināt, ja būs apstiprināts, tad mēs varam sagaidīt tiesvedību, kam taisnība, tur ir liels jautājums. Man izpratnē vieglāk anulēt visus rezultātus, ja pateikties visiem par piedalīšanu, ja precizēt atkal nolikumu un novembrī izsludināt jaunu. Nu, kāda problēma? Vai šie iesniegtie certifikāti tieši atbild direktora ieņemamam amatam? Tā, lūdzu pārējie deputāti jūsu redzējums, jūsu, tātad viens priekšlikums ir deputāta Krimāna. Nākošie lūdzu, komisijas locekļi, lūdzu, izsakaties, par pārējiem deputātiem ir kādi jautājumi, lūdzu. Varbūt skaidrojumu no priekšsēdētāji, kāpēc netika izsūtīta laicīgi rezultāti. Kas priekšsēdētāji bija komisija? Es biju priekšsēdētāji. Diemžēl tur notika pārpratums, es neiedziļinājos tajā nolikumā un domāju, ka pēc apstiprināšanas sēdē tad tiks izsūtīti. Bet tur vajadzēja izsūtīt pēc mūsu sapulces. Diemžēl tā ir mana kļūda, es jau izsūtīju visiem tagad mūsu lēmumu. Jo visi ir saņēmuši, jā. Nu, mēs kopīgi Lapa, vienā saņēmām. Lūdzu, vēl kādi jautājumi. Komisija strādā mērā desa atbilstoši nolikumam. Tad, kad tur tā kā varēm, tā varēm, mēs izsiecināt no tā visa. Un tāds ir piedāvājumi, varbūt ir pārpratums sanāk sakarā ar to. Nu, tāds te laiki tik nenoteikti izpūdīši, te trīs gadus pilnus, ne mazāk kā trīs gadus, viņus nevar paņemt. Nu, kura mēneša, cik ilgi, vai tā laika bijusi dekreta, nu, labi, tas arī varbūt ieši. Nekas, nu, tur tāds, varbūt tikai tas varētu būt par iemeslu, kā tur varbūt. Ja mēs anulējam, tad vajag jāraksta jaunas nolikums un vajag precīzijā jāpieprās informāciju. Jo nu visu man nav patika, ka vajag sumējot tos gadus, vismaz trīs gadi, nu, kā jūs sapratāt? Tā, lūdzu, ir vēl kādi jautājumi? Nu, sumē, ne. Katra darba specifika viņi atšķirās. Vai tur apvienība, vai tur direktors? Jā, būtu direktors trīs gadi, lūdzu. Bet tur arī bez trījām gadiem, piemēram, trešajā ailītē, jā, citi izglītības speciālisti ir ieskaitījušanies, kādēļ manu direktora amatu divu gadus, tieši tajā trešajā ailītē, līdz divi punkti, ieliekot maksimālo divu punktus. Man ir viedoklis, jā. Mēs vēl trīs stundas sēdēsim šeit, tāpēc, ka es uzskatu, ka šeit tā nav tā īsta vieta, kur vajag precizēt. Jā. Drosmīgi cilvēki un godīgi cilvēki var piekrist, ka mēs drusku kļūdījāmies, jā, un diemžēl noliekums mēs nedomājam, ka dzīve var pieprasīt pavisam savādāku lietu, un skats no malas varbūt ir labāks, jo viņš redz to ar savam acim, a mēs redzējam tā kā labāk mums liekas. Ja pašlaik ir konstatēta, ka ir kļūda, ja izpildu direktora, ka komisijas vadītāji atvainojas visiem, ja es domāju, neviens nevar apvainoties, jo, nu, tā sanāca, ka sanāca. Nav apvainojums, ir tikai precizitāti gribēju dzirdēt. To vajag visu nepiekristām visam, ja anulēt un izsludināt. Vai būtu sakārtot jaunu nolikumu, necāp sociāla komiteja, lai jurists precizē visas tas, kas ir rādījies šodien, jā, precizē to nolikumu, domē, lai apstiprinā nolikumu, izsludinājumu jaunu konkursu, jaunu pieteikšanas kārtību un pēc tam apstiprinās. Vēl kurš grib izteikties? Jurists arī bija pie tā nolikuma sastāvības. Viņš arī nezināja, ka ot var to pavisam savādāk. Un vai tā ir liela atšķība, ja rakstiet un vai un tā, un, nu tā ir. Komata nav un vārds tieši, tas ir arī ļoti apšaubams. Vēl kāds izteikties? Vārdusko? Jā, lūdzu. Nu, es domāju, ka taisīsim vēl konkursu jaunu. Skolā pāris bez direktora. Vietnieks jau novam primēnešā pagārbā būs atbrīvots. Viņš līdz 14. strādās.
Jā, situācija ir tāda, ka patiešām Ivanova kungs man izniedza atlūgumu 14. Oktobrī, jā. Var uzliek par pienākumu citiem pildīt pienākumu. Sapratiet, ja tā, ka viņš iet projām, tas neatbrīvo deputātus par pieļautam kļūdam. Kad sakars Ivanova kungam? Ivanovs iet, kad viņš uzrakstīja, ja mēs likuma noteikti kārtībā apturēt, to nevaram vai pierunāt viņu. Paldies, bet ir citi cilvēki, kuriem var uzliek par pienākumu pildīt vietas izpildītāja pienākumus. Un, nu, ko mēs tikai tāpēc, ka viņš iet projām, pieļausim kļūdas, jā. Es pret to. Pēc tam sāksim tiesvedību, un mums tas ne labuma, ne sliktuma, ne tam tas vajadzīgs. Mums ir ko sakārtot šeit, iekšē, nu, ko tur mums jau... Varbūt, ka vajag var no skolas skolotājiem kādu iesniegumu par Sandras Rākavu direktoru vai... Vai ne vajag? Nē. Man viedoklis šeit ir ļoti vienkārši. Ja nolikam tā rakstīts, ja vajag pazīmēt, jāpazīmē. Ja nepaspējam, mēs vainīgi. Ja nolikumu kļūdījāmies mēs, nu nevajag stāstīt, ka kandidāti kaut ko nesaprot. Mēs, diemžēl, nenoprecizējam, nesapratam, ka to var uztvert savādāk. Viss, nu kur ir problēma? Nu, tas nav pārkāpums no mūsu puses. Nē, tikai viena, kā Pēteris teica, es baidos par to, ka skola faktiski paliks bezvadības. Bez mācību pārziņa, bez direktora. Nē, nu nopietni, jā. Nu, iedomāties, kā strādā skola labi, mēs uzskatām, ka mēs varam uzdot par pienākumu. Kuram uzdot par pienākumu veikt mācību pārziņa darbu? Kuram? Direktora arī nav. Saprotiet? Ot tāda tikai situācija mani mulsina, jo es esmu strādājusi ilgi skolā. Un šādu nu, pretendentu pirmo reizi redzu. Cik vienās nelīgāti vai būt pieteikšanās laikā? Uz kaut kāds laikā man nekas, ja? Es domāju, novadam nav problēma pie tā, ka mums ir skola, direktora skola, kādu valdi tur vai kādu padomi. Jā, nepiedodiet, man vajag uzliekt par pienākumu piestādāt kādu mēnesi jā, cilvēkam. Mūsu novada ietvaros, tas nav tā kā uz Ameriku brauc. Piemaksāsim par to papildu darbu veikšanu, kā mēs pārdzīvam par skolu, sakārtojam. Nu, viņš var slimot, divi cilvēki var saslimt. Ko es gribētu pateikt skolas? Nā, tad kāda tur kapacitāte mums visiem? Labi, skaidrs. Tā, es saprotu, ka ir ierosinājums pie šī jautājuma. Tātad, konkursu, jā? Tātad, praktiski... Izstrādāt jaunu nolikumu. Tātad, izstrādāt jaunu nolikumu lūdzu. Ierakstīt protokolis. Un man par šo vispirms jāpasūdina par... Anulēt. Anulēt šo. Jā. Un paskaidrojumu sakarā ar ko? Nu, tu paskaidroji. Paskaidrojums ļoti vienkārši, ka 5 dienu laika saskaņā ar punktu 4 laikam 3 vai neatceros no galvas. Jā, diemžēl nebija nosūtīts, jo pārprota to, kam to vajag sūtīt, ja pēc lēmumu pieņemšanas komisija vai domes lēmumu. Ja un viss. To visu procedūru atcelt, jā, un izveidot, sakārtot dokumentāciju jaunu nolikumu, apstiprināt viņa domu, jā, un tad būs pateiks, ka mēs izsludināsim. Jā. Es paspēju. Lai viņa lūs. Diktafonā būs pareizi, jā? Nu, mums principā ir jurists. Nu, varam pasaukt jurista, lai viņš sagatavo lēmumu projektu, ejam citas jautājumas risināt, atliksim to jautājumu, lai viņš sagatavo. Atbilstoši nolikumam izsludinātam tam, diemžēl netika informēti pretendenti, vai kā viņi tur skaitas juridiski korekti, un lai jurists gatavo, nu, ko mēs deputāti tērējam laikam. Tā, labi, tātad turpinam nākošos jautājumus.